Svēto rakstu vārdi no šai nedēļai paredzētajiem tekstiem apskatu darbu grāmatas 7. Nodaļā. Bet Stefāns svētā gara pilns pacēla acis uz debesīm un redzēja Dieva godību un Jēzus stāvam pie Dieva labās rokas un viņš sacīja. Redz, es redzu debesis atvērtas un cilvēki dēlu stāvam pie Dieva labās rokas. Bet viņi ausis aizspieduši un skaļi kliedza visi reizē metās viņam visu un izdzinuši ārpus pilsētas pie viņa nomētāja akmeņa. Liecinieki atstāja savas drēbes pie kājām kādam jaunekam vārdā Sauls. Viņi staigā Stefāna nomētāja akmeņiem, bet viņš Dievu piesaukdams lūdza, Kungs Jēzu, pieņem manu garu, un nokritis ceļos viņš skaļā balsī iebeidzās. Kungs, nesodi viņus par šo grēku. To pateica viņš aizmirka. Tie ir svētā rakstā. Viens no postošākajiem spēkiem pasaulē ir bailes. Neiecietība, dusmas, agresija, naids. Viss šis sajūtu un dziņu spektrs visdziļākajā būtībā sakņojas bailēs un ir to izpausme. Dusmas naidā pārvērsta, spēj patiesībā tikai nopietnas, ļoti dziļas un visbiežāk neapzinātas bailes. Mūsu tulkojums svēto rakstu liecībai par Stefana pirmā savas pārliecības un sava ceļa dēļ bojā gājušā Kristus sekotāja nogalināšana ir mazliet maigāks nekā grieķu oriģināla tekstā Lūkas rakstītie vārdi. Mēs lasījām, viņi ausis aizspieduši un skaļi kliegdami, visi reizē metās viņam virsū. Grieķu teksta noskaņa ir dramatiskāka. Lietotie izteicieni drīzāk skanētu kā bļaujot vai ķērcot skaļās balsīs un ausis cieši aizspieduši. Un ne tikai visi kopā, bet vienotā deksmē tie metās virsū Stefanam. Šādā vardarbības aprakstā vislielāko tādu cilvēcisko pretestību noteikti izraisa un visvairāk uzmanību piesaista pats vardarbības akts, slepkavības apraksts. Mēs ļoti skaidri pamanām naidu, pamanām dusmas. Arī skaļās ķērcošās balsis ir visnotaļ piederīgas dusmām. Mūsu reakcija, saskaroties ar vardarbību, ir dabiska. Varētu teikt tā, ka cilvēka pasaules pamatlikuma kopums, ko mēs pazīstam kā 10 baušļus, ir, kā Pāvils raksta, ierakstīts sirdī katram pagānam, proti runa ir par to, ka ne jau Mozus atnesa no Sinaja kalna šos Dieva iedotos likumus un cilvēks nu tos saprata. Nē, runa ir par tādu ļoti nopietnu fundamentālu lietu. Mēs apzināmies. Un mēs apzināmies, ka visas bauslības centrālais bauslis, kas saka nenogalini, ir pats svarīgākais un pats būtiskākais. Un tā pārkāpums automātiski izraisa visasāko pretestību un visu mūsu uzmanību pakārto šim faktam. Es gribēju pateikt, ka lasot šo mazo tekstu fragmentiņu un saskaroties tieši ar šo vardarbības jautājumu, pavisam viegli var paslīdēt garām divi citi vārdi. Jums nepaslīdēja, bet uzmanība noteikti uz tiem nebija. Un tie ir vārdi ausis aizspieduši. Iztēlojieties cilvēku, kurš aizspiedis ausis,
skaļā balsī brēc, bļauj, ķērts kaut ko. Sakiet, vai tās ir dusmas un naids? Es teiktu, ka šajā gadījumā runa ir par bailēm. Galvenais nedzirdēt, galvenais neielaist sevī kaut ko, kas šķiet ārkārtīgi satraucošs, svešs, biedējošs. Un to tad šovakar arī mēģināsim noskaidrot, par ko, no kurienes, kāpēc ir šīs ārkārtīgās bailes tik ļoti neizturamas, ka izlaužas slepkavīgā naidā. Es atgādināšu notikumu, kura noslēgums ir šodien lasītās rindas. Proti, Stefans bija viens no pirmajiem septiņiem diakoniem Jeruzālēmas pirmdraudzē, kuri tika iecelti, lai gādātu par ikdienas aprūpi, jo, kā teikts, apustuļu darbu grāmatā, tajās dienās, pieaugot mācekļu skaitam, grieķiski runājošie jūdi sāka kurnēt pret ebrejiem, tādēļ, ka viņu atraitnes pie ikdienas aprūpes paliekot neievērotas. Par Stefanu lasām, ka viņš ir bijis dieva žēlastības un spēka pilns, darījis lielus brīnumus un zīmes tautā. Man vienmēr gribas atgādināt, ka bieži vien vislielākais brīnums un dieva klātbūtnes zīme ir tas, kas notiek cilvēku savstarpējās ikdienas attiecībās, cilvēku savstarpējās rūpēs, cilvēka cilvēciska siltuma, līdzcietības un mīlestības izpausmēs, kas ir pāri kādai pareizībai, noteiktai kārtībai vai formalitātēm. Tālāk tekstā ir teikts, tad cēlās daži no tās sauktās libertīnu sinagogas, kirēnieši un aleksandrieši, kā arī Kilikijas un Āzijas jūdi, un sāka strīdēties ar Stefanu. Bet tie nespēja turēties pretī gudrībai un garam, ar kādu viņš runāja. Te ir vēl viena interesanta lieta. Ir uzskaitīts, ka šie viņa pretinieki ir cilvēki, kuri pastāvīgi neusturējās Jeruzālemē. Libertīnu sinagoga bija vieta, kurā pulcējās tie ļaudis, kas ikdienā dzīvoja kaut kur tālāk no centra. Un iespējams, ka tieši tāpēc, lai tur ārpasaulē saglabātu savu identitāti, viņiem bija tāda daudz lielāka piesaista pie kādas formālas kārtības saviem priekšstatiem un rituāliem. Un tās dēļ visdrīzāk šīs sadursmes pamatā ir tā pati izaicinošā pretruna. Tas pats jautājums stāstā par žēlsirdīgo samarieti, kurš ir mans tuvākais, uz kuru Jēzus toreiz farizējam atbildēja, ka īstais jautājums ir, kam tu pats esi tuvākais. Ko tu dari? Kā tu izturies? Kāds tu esi savā attieksmē pret otru? Vai gadījumā nav tā, ka tev ļoti gribas savus labi apgūtos un godātos principus un likumus, kurus tu ļoti, ļoti labi pārzini, izmantot, lai aizbildinātu un attaisnotu savu sautīgumu, nevēlēšanos pievērst savu uzmanību otram, nevēlēšanos ieklausīties. Un iespējams, ka Stefana attieksme, viņa rīcība un vārdi tieši tāpēc šos ļaudis ļoti izaicināja, kā dzīves pārmetums, tieši šādā veidā. Mēs tālāk lasām, ka tie metās viņam virsū un sagrāba viņu, aizveda viņu uz sinedriju. Viņa atveda viltus lieciniekus, kuri sacīja, šis cilvēks nemitas runāt un runāt zaimus pret šo svēto vietu un bauslību. Mēs paši dzirdējām viņu sakām, ka Jēzus nācarietis nopostīšot šo vietu un mainīšot ieražas, ko mums mantojumā devis Mozus.
Stefāns, atbildot uz apsūdzībām, saka tādu garu runu, kurā viņš izskaidro visu jūdu vēsturi, viņu ticības vēsturi. Un to visu noslēdz ar apliecinājumu, ko pamato arī no rakstiem, kurus, protams, šie viņa apsūdzētāji ļoti labi pārzina. Viņš saka, visu augstais nemīt rokām darinātos namos. Kā saka pravietis, debesis man tronis, bet zeme mans kājsols. Kādu namu jūs celsiet man, saka kungs, vai kur ir mana aduss vieta, vai mana roka to visu nav darinājusi. Un Stefāns turpina. Jūs stūrgalvīgie, ar pagānu sirdīm un ausīm, jūs vienmēr esat pretojušies svētajam garam, kā jūsu tēvi, tā arī jūs. Vai ir kāds pravietis, ko jūsu tēvi nav vajājuši? Viņi nokāva tos, kas jau izsēnes vēstīja par taisnā atnākšanu. Bet viņi nodevēja un slepkaus esat jūs. Jūs, kas eņģeļu atnesto likumu, esat saņēmuši un neesat turējuši. Ko šie vārdi izraisa apsūdzētājos? Tekstā mēs lasām, viņi to dzirdēja, un tas tā dzēla sirdī, ka tie grieza zobus uz viņu. Protams, vārdi ir skarbi, un, protams, šeit ir dusmas. Protams, kā mēs sakām, patiesība kož acīs. Taču ievērosim, tas vēl neizraisa uzbrukumu. Tas vēl nav radījis to dzīvniecisko briesmīgo naidu. Linčošana vēl nesākas. Uzbrukumu izraisa kas cits. Pūlis sāk aurot un aizspiež ausis tajā brīdī, kad Stefāns, kā lasām, cieši ielūkodamies debesīs, redzēja Dieva godību un Jēzu stāvam pie Dieva labās rokas, un viņš sacīja, redzi, es redzu debesis atvērtas, un cilvēka dēlu stāvam pie Dieva labās rokas. Šie vārdi. Dusmas ir dabiskas emocijas, kas pasargā cilvēka robežas, priekšstatus un vērtības. Un to pamats ir nevēlēšanās vai bailes zaudēt kaut ko svarīgu. Taču dusmas pārvērst par slepkavīgu naidu, spēj tikai ļoti dziļas, nopietnas, visbiežāk neapzinātas bailes. Iespējams, ka šajā gadījumā atslēga ir vārdā atvērtās debesis. Vienu reizi šī teksta autors Lūka šo grieķu vārdu, kas mums iztulkots kā atvērts, ir lietojis runājot par debesīm. Pārējās nedaudzajās vietās rakstos atrodams tikai noteikti veidu metaforās. Tur, kur tiek runāts par atvērtu sirdi, kur tiek runāts par atvērtu prātu. Tāpat arī epizodē Lūkas evaņģēlijā par mācekļiem, kas sastap augšām celto uz Emausas ceļu, ja atceraties, kur viņš tiem burtiski atvēra rakstus, jeb atklāja, kas tajos vēstīts par Kristu. Kas tik ļoti šajā domā par atvērtām debesīm? Tā izbiedēja sapulcējušos, ka tie vairs nespēja klausīties ne vārda, kļūdami par slepkavīgu pūli. Ko Stefāns skatīja atvērtajās debesīs? Lūka šeit neraksta ne Jēzu, ne Kristu, bet gan cilvēka dēlu. Jēzus, par kuru apliecinām, ka viņš ir Dieva dēls un Kristus, Mesija, kādēļ rakstos šajā vietā nav šie tituli un vārdi, bet ir lietots tieši cilvēka dēls. Un tāpēc es domāju, ka šos jūdus šajā vietā, šajos vārdos, cilvēka dēls pie Dieva labās rokas,
izbiedēja intuitīva nojauta, atklāsme par Dieva tuvuma neizbēgamību. Bailes par to, kas starp cilvēku un Dievu kādā brīdī var vairs arī nebūt tā attāluma, ko rada ar rokām būvēti nami, rituāli, likumi, principi, upurēšana. Citiem vārdiem var izzust attālums, ko rada cilvēka paša priekšstata par Dievu, par īstenību, par pasauli un gal galā pašam par sevi. Tas ir draudīgi. Bailes no tā, ka Dievs tiešām ir dzīvs un klātesošs, jo tad vairs nav iespēja izmantot nekādus aizbildinājumus, taisnošanos, vilcināšanos. Tas nozīmē neizbēgam ielūkošanos pašam savā būtībā, dzīves īstenībā, attiecībās, vājībās. Kā vecajā derībā Jēkabs sacīja savā Dievu klātbūtnes pieredzē, šī ir baismīga vieta, Dieva nams. Un es domāju, varbūt jūs tagad iebildīsiet, kā tad tā? Kāpēc gan jābaidās no Dieva tuvuma? Vai tad tas nav tas, uz ko ceram, pēc kā tiecamies, uz ko paļaujamies? Mēs taču esam mācīti apzināties, ka Dievs ir bezgalīgi labs. Dievs ir gaisma, kurā nav nekādas tumsas. Mēs zinām un apliecinām, ka visa Dieva pilnība ir atklājusies Jēzū Kristū un viņā nav nekā biedējoša. Un es sacīšu, jā, protams. Tikai viena lieta ir to zināt, bet pavisam cita pieredzēt. Stefana tiesātāji perfekti zināja, kā ir pareizi, ko drīkst teikt un domāt, un ko nedrīkst. Viņi zināja pat to, ka Dievs nu nemaz nav tāls, bet ir cieši klātesošs likumā, tempļa kalpošanā un rakstu gudrībā. Tikai šī zināšana nelīdz pilnīgi neko tajā brīdī, kad atvērtās debesis prasa atvērt sirdi. Lūka raksta, ka Stefana tiesātājiem viņa vaiks kādā brīdī šķita kā eņģeļa vaiks. Un tā pilnīgi noteikti ir liecība, ka Stefans patiešām piedzīvoja tajā brīdī Dieva tuvumu. Vienotību ar visu, pilnīgu izpratni arī par spēkiem, kas plosa cilvēku dvēseles un attiecības. Apziņu, ka Dievs vienmēr ir tuvs cilvēkam. Tikai cilvēks savās bailēs paliek Dievam tāls. Stefana tiesātāji to nepiedzīvoja, bet viņš pats pilnīgi noteikti un līdz pašām dzīlēm izprata visu, kas notiek šo cilvēku dvēselēs. Man mazliet sāp sirds par Bībeles tekstu tulkojumu, kurā Stefans mirstot sauc uz Dievu par saviem slepkavām, Kungs nesodi viņus par šo grēku. Lūkas vārdi daudz precīzāk mums būtu nodoti, ja mēs varētu lasīt, tā kā ir oriģināli tekstā teikts, Kungs nepaturi viņiem šo grēku. Protams, to var iztulkot arī šajā nesodīšanas izpratnē, proti, nu, ka nepaturi viņiem šo grēku viņu apsūdzības rakstā vai kaut kā tam līdzīgi. Taču es nešaubos, ka Stefans lūdza par to, lai viņa tiesātāji tiktu atbrīvoti no sava akluma. Vismaz attiecībā uz vienu no šī pūļa mēs droši zinām, ka tas piepildījās. Jauneklis Sauls, kurš pieskatīja klātesošo malā noliktās drēbes, droši vien, lai tās nenotraipītu, nenošķiest ar asinīm. Viņš vēlāk kļuva par vienu no galvenajiem Kristus baznīcas pīlāriem, par apustulu Pāvilu. Un mēs atceramies viņa pieredzi,
arī viņa priekšā kādā brīdī atvērās debesis. Un es esmu pārliecināts, ka šis notikums ar Stefanu noteikti viņam bija solis pretīm šīm atvērtajām debesīm. Kā mums, kā mēs varam piedzīvot Dieva klātbūtni? Kā nepārvērst visu par zināšanu, par pareizu rituālu un par rokām celtu namu? Man šķiet, ka tādas pabeigtas receptes jau nav. Tava patība, tava daba, tā tevi turpinās izaicināt atkal un atkal. Laikam vienīgais, ko ir iespējams mācīties, ir pamazām, kaut vai pa druskai, skatīties acīs patiesībai un vispirms patiesībai par sevi pašu. Pamazām atvērt sirdi, par spīti bailēm no sāpēm, bailēm no apziņas, ka ir iespējama arī sakāve. Un šādā ceļā, kādā brīdī, Dievs pats atvērs tev debesis, tieši tad, kad tev to vajadzēs. Amen.